Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas valdes priekšsēdētāja amatā apstiprināts bijušais Food Union vadītājs Eiropā Normunds Staņēvičs. Viņš Latvijas lielāko slimnīcu sāks vadīt maijā. Staņēvičs atzīts par labāko konkursā, kurā uz slimnīcas vadītāja amatu sākotnēji bija pieteikušies 23 pretendenti. Stāsta Vita Ānstrate. Normunds Staņēvičs Latvijas televīzijai telefonsarunā apstiprina, ka kļūs par Rīgas Austrumu klīniskās universitātes slimnīcas jauno vadītāju. Darbu viņš sāks maijā. Man paziņoja, ka es esmu vinnējis konkursā par Rakos valsts priekšsēdētāju amatu. Es esmu parakstījis piekrišanu par šī amata ieņemšanu, par konkrētiem datumu, kad es varētu uzsākt darbu. Un attiecīgi detalizēt darbības plānu, tad ir jāvienojās ar padomu un ar iesaistītajām pusēm. Staņēvičs iepriekš vadījis Food Union Eiropā, bijis arī Rīgas piena kombināta valdes priekšsēdētājs, pirms tam vadījis arī mediju koncernu Diena. Rīgas Austrumu slimnīca ir lielākā slimnīca Latvijā. Slimnīcas padomes loceklis Valts Ābols atzīst, ka Staņēviča virzīšanu šajā amatā vienbalsīgi atbalstījusi visa nominācijas komisija un padome. Konkursā uz šo amatu sākotnēji pieteikušies 23 kandidāti. Atlases procesa laikā tika skaidri pamanītas Normunda Staņēviča kompetences un stiprās puses. Tās ir saistītas ar lielu un ļoti atšķirīgu kolektīvu vadīšanu, saliedēšanu. Ļoti būtisks aspekts ir arī Normunda Staņēviča spēja komunicēt. Efektīvi komunicēt un arī saprast efektīvas un atklātas komunikācijas nozīmi gan ar sabiedrību, gan ar visām ieinteresētajām pusēm. Šeit mēs runājam, protams, arī par finanšu vadības spēju, kas šajos sarežģītajos apstākļos ļaus Austrumu slimnīcai nodrošināt to, kas ir jānodrošina. Veselības ministrija kā Austrumu slimnīcas kapitāla daļu turētāji šonedēļ jau sniegusi slimnīcas padomei atbildi, ka veselības ministrijai nav pamata apšaubīt Rakus padomes lēmumu. Atgādināšu, ka šī gada sākumā beidzās iepriekšējā valdes priekšsēža Imanta Paeglīša pilnvaru 5 gadu termiņš. Vita Ānstrate, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.